Lai stiprinātu sadarbību un nodibinātu ciešāku kontaktu, 15. septembrī Daugavpilī ieradās Latvijas Būvinženieru Savienības valdes locekļi, kuri ne tikai iepazinās ar pašvaldības būvprojektiem, bet arī padalījās ar aktuālo informāciju par savu sadarbību un atbildēju uz būvniecības nozares speciālistu jautājumiem. Pēc prezentācijām pilsētas pašvaldībā Savienības pārstāvji klātienē iepazinās ar pilsētai nozīmīgiem projektiem un apmeklē Daugavpils cietoksni. Šeit viņi apskatīja pulvera noliktavas restaurācijas gaitu, kas jau tuvojas noslēgumam. Kad tā būs pabeigta, šeit izveidos izcilajam keramikam Pēterim Martinsonam veltītu izstāžu telpu. Topošajai Martinsona mājai blakus esošais mūsdienīgs rotaļu laukums būs pieejams pēc objekta nodošanas eksploatācijā, aptuveni šī gada novembrī. Arī cietokšņa 7. vaļņa kazemāti un pats uzbērums piedzīvo nopietnas pārvērtības. Šeit tiek gatavota vieta atklātiem keramikas fondiem, bet vaļņas atgūst savu vēsturisko izskatu un tiek nostiprināts. Šos darbus jāpabeidz līdz nākamā gada vasarā. Latvijas Būvinženieru Savienības delegācija apskatīja arī topošo tehnikas un industriālā dizaina centru inženieru arsenālā, kas ir viens no lielākajiem vēsturisko objektu restaurācijas projektiem Latvijā. Savienības biedri pozitīvi novērtēja sadarbību ar pašvaldību un būvniecības uzņēmumiem, kā arī mūsu pilsētā īstenojamos projektus. Mēs kārtējo reizi pārliecinājāmies, ka atbraukt uz Daugavpili ir ļoti jauki, patīkami un vērtīgi, jo vispirms šeit ir ļoti atsaucīgi cilvēki. Šeit var redzēt, ka darbi sokas, darbi notiek atbildīgi, kvalitatīvi, un mums to visu prieks redzēt. Un, protams, prieks apzināties, ka šajos darbos ir iesaistīti mūsu pārstāvi, mūsu būvinženieri. Mēs ar to arī esam lepni. Un mums ir liela plāna tālākajai sadarbībai. Uzmanība tika pievērsta arī promenādē pie Daugavpils cietokšņa, kuras izveide jau ir finiša taisnē. Būvniekiem nepieciešamas vēl pāris nedēļas, un objektu varēs nodot eksploatācijā. Savukārt citā pilsētas daļā, Brūgi ielas promenādē, nesen uzsākts darbs pie skatu platformas izbūves, kas tiks izveidots uz vecā ūdens rezervuāra bāzes. Uz to vedīs uz pāļiem ierīkots gājēju celiņš. Būvnieki ir apņēmušies pabeigt šo projektu 5 mēnešu laikā. Vienlaikus risina jautājumu par iespējamo promenādes gājēju daļas atvēršanu mazākas celtniecības aktivitātes brīžos. Sižetu sagatavoja Daugavpils pašvaldības sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.